Pilsētas domes sēdē pieņems lēmumus par pašvaldības līdzfinansējumu piešķiršanu sabiedrisko organizāciju projektiem, kurus tās īstenos gada laikā. Daugavpilī ir reģistrētas vairāk nekā 600 nevalstiskās organizācijas. Līdz 1. martam iesniegtie projekti tika izskatīti komisiju un komiteju sēdēs, kā pēdējie tos izskatīja arī visas pilsētas domes deputāti. Projektu kvalitāte arī katru gadu izlabojas un darba grupai un deputātiem grūtāk un grūtāk tomēr tiešām izlemt, kuri ir labākie no labākajiem un dabūs to finansējumu. Deputāti norādīja, ka ir dažas ļoti neordināras aktīvo pilsētnieku iniciatīvas, kuras noteikti ir jāatbalsta. Piemēram, Daugavpils Universitātes jauno zinātnieku asociācija piedāvā izmantot observatoriju, lai ieinteresētu pilsētniekus par astronomiju. Viņa piedāvā rīkot vakarus zvaigžņotā debesis virs Daugavpils. Atgādinām, ka saskaņā ar nolikumu konkursa kārtībā sabiedriskās organizācijas sava projekta īstenošanai var saņemt atbalstu, kas nepārsniec 1500 eiro. Pēc kādiem kritērijiem tiek izvēlēti projekti. Ļoti svarīgi, lai projekta mērķi būtu publiski nozīmīgi un lai viņi dažādotu pilsētas iedzīvotāju kultūras dzīvi, paceltu dzīves līmeni un vai, piemēram, piedāvātu kaut kādus jaunus sociālus pakalpojumus pilsētas iedzīvotājiem. Izvērtējot projekta pieteikumus, protams, ņemts vērā cik pamatoti ir planoti izdevumi, gan saturiski, gan ekonomiski, un vai tiešām tāda izdevumi ir nepieciešami, lai sasniegtu projekta iesniedzēja izvirzīto mērķi. Biedrība Laimīgi bērni un vecāki piedāvāja uzreiz vairākus projektus – topošo māmiņu skolu, nodarbības bērnu sagatavošanai bērnu dārzu un citus. Mēs cenšamies atjaunot tradīcijas, piemēram, mūsu senči pirms dzemdībām grūtniecei teica labus vārdus, mierināja, priecājās kopā ar viņu par gaidāmo notikumu – jauna cilvēka piedzimšanu. Ar pašvaldības atbalstu mēs atkal vēlamies rīkot šādu svētku topošajām māmiņām. Tieši šī biedrība savulaik nāca klajā ar iniciatīvu pilsētas svētku laikā rīkot bērnu ratiņu parādi. Ideja iepatikās, un šogad mēs atkal gājienu laikā redzēsim arī visi jaunākos pilsētas iedzīvotājus un viņa vecākus. Kopumā iesniegti aptuveni 140 priekšlikumi, 116 no tiem atbalstīti. Pašvaldība piešķīra sabiedriskajām organizācijām aptuveni 77 tūkstošus eiro. Gada laikā šīs idejas ir jāīsteno dzīvē un jāiesniedz atskaite par paveikto.